Kur mēs esam? Mēs esam Salacgrīvā. Mēs vācam parakstus no cilvēkiem, kas mācās dzīvei, ne skolē. Kā jūs redzēt, mums jau kopā ir savākt ļoti, ļoti daudz parakstu. Šodien šī siena kļūs vēl bagātāka, vēl plašāka, vēl lielāka. Un mēs atradīsim vēl vairāk cilvēku, kas mācās dzīvei, nekas skolē. Mūsu vai prieks. Super! Kam tu mācies? Cilvēks noteikti mācās dzīvē, jo parakstīja šajā pusītē. Tālu.